Apsis, liepas, kļāvas, ēglas, bērzi, kādi ķīši, visi koki izelpo, visi bērni ielpo, stāv kā lielā māja koks, kādu gredzenos, ēnu lapoti mums pāri galvām ceļ, simtgādīgie milži, vai tu māki atpazīt, latīniski uzrakstīt, sēkniņa čiek, kur zīle krīt, lai celtos koks, koks, kam urga augstu zāros rātos, vajag saulis liekas lietu, un lai ir uz zemes vietā izplauks lapas, iznāks koks, izaugs koks, jo te aug koks, te aug koks, te aug koks, te aug koks, urga spēlēs kokos, urga ielēts kokos, urga spēlēs kokos, urga ielēts kokos, urga kokus kolu gaida. Urga, kā tev patīk melna krāsa? Zini, Latvijā aug koks, kura nosaukumā ir vārds melns. Tas ir melnalksnis. Gribētos to iepazīt. Ko saki, melnausi? Ejam! Augšņu dzimtā ir divi brāļi – melnais un baltais. Lai gan atšķirībā no klavieru taustiņiem, neviens no viņiem nav ne melns, ne balts, drīzāk tumšs un gaišs, un abu vecvectēvs ir bērs. Reku, šī tas ir tas brīnums, kurš ir baltalksnis. Viņi daudz aug daudz straujāk. Bet mūžs īsāks. Atšķirībā no baltalksņa, kas ir tāds gaiši pelēcīgs un ar līdzenu mizu melnalksni, viņa ir tumša un tāda krevaina. Ļoti grubinājuma. Un vēl, lai melnalksni sasniegtu diškoka tos parametrus, viņam ir 1,30 m augstumā. Tas sanāk šeit, tā arī sanāk, ir jābūt diametrā 2,5 m. Bet arī ļoti ātraudzīgs koks un tiešām ļoti ekstrēmos apstākļos spēja arī dzīvot. Dižākie melnalkšņi aug salkrastos un sēmē tukuma pusē. Dainu melnalksnis ar 4,7 m diženu vidukļa apkārt mēru ir resnākais Latvijā. Melnalkšņi ļoti labi ir atpazīt pēc tieši tiem čiekurveidīgajiem veidojumiem. Tad šie ir čiekuriņi vai nav? Nē, tie ir pārkokstējušies tās spurdzītes. Un tās ir vīrišķās spurdzītes. Izskatās kā čiekuri, bet čiekuri tie nav. Un čiekuriem ir sēkliņas iekšā pa vidu. Nu, te jau arī, nu, tās rieks tie var ir sēklas. Visi rieks ir sēklas. Čiekuri ir tikai skujpokiem. Šitās ir spurdzes. Tās ir jaunās, ja? Jā. Viņas tagad, kad viņas ir svaigas, ka viņas tikko, viņas ir bordo sarkanas. Pēc tam viņas paliek lēnām zaļas un tāpēc tam atkal pārkoksnējas un paliek brūnas. Kas ļoti labi peld. Viņi nenogrimst, viņi peld, un tā viņi arī nonāk tālāk, kur viņiem lapa tiks augt. Melnalksnim ir divajādi ziedi – vīrišķās spurgas un sievišķās vārpas, kas rudenī pārto par cietiem apaļīgiem čiekuriņiem. Oktobrī un pat tad, kad uznīdzis sniegs, no tām birst spārnotas plakanas piecstūrainas sēkliņas, ko ūdens var aiznest ļoti tālu. Šīs sēkliņas iecienījuši mazie dzeltenie putniņi – ķibuļi, un ziemā varu bariem mielojas ar gardo dabas cienastu. Ja gribi redzēt ķibuļu maltīti, atrod melnalksni un ziemā dodies ķibuļu izpētes ekspedīcijā. Kamēr ziema vēl aiz kalniem, mēs, Urdziņi, aizbrauksim uz Slokas ezeru. Tās lapījos krastos melnalkšņi ir kā biesis, un dabas eksperts Jānis mums vēl daudz ko par tiem izstāstīs. Uj, kad rasē! Melnalkšņi aug! Pārmitrās vietās viņiem patīk slapjums, līdz ar to viņi mēdz augt tur, kur ir kaut kāda avota izplūdes, upju krastos un arī tādās slapjās vietās, teiksim, kur ir traucēta ūdens notece. Te ir redzams daudz ūdens. Jā, nu te mēs redzam, ka šie melnalkši tomēr ir uz ciņiem. Viņi nestāv pilnīgi ūdenī, bet viņi aug tur, kur veidojās ciņi. Tur pilnīgi gandrīz tā kā ezeriņš izveidojies jau. Ļoti tipiskais melnalkšņu staignāju mešs. Kas ir staignājs? Koki aug uz ciņiem. Nu, staignājs ir tāds, kur kāp un zāpaks var pazaudēt. Šīs slapjās vietas, protams, ir nodarījums biotops tām sugām, kam patīk slapjums. Ir dažādas augu sugas, tāpat tās ķēpi, sūnas, kas mīl šo
pastāvīgo mitrumu. Kaut ko ieraudzīju. Kas tur ir? Cik viņi ēmuši zelts, principā pat viņš šeit nekož. Viņš varkos? Viņš varkos, bet viņš nav indīgs. Bet viņš jau raus fraktu vītas. Melnauksnes ir pelēcīgi brūngans, ar tādu nedaudz kreveļainu mizu. Kad viņš uzplaukst, ir apaļas, tumšu zaļas lapas ar nedaudz gaišāku apakšpusīti. Melnauksnes veido ļoti taisnu stumbru, un vainaks viņam ir, kā saka, pašā galotnē. Miza viņam ir raupja, grubuļaina, nu, un, protams, uz koku stumbriem no apakšdaļā ir sūnas, kas ir mitru mīloši, teiksim, un jo ilgāk mešs aug, jo pārsvarā šīs sūnas arī uzkāp augstāk par koka stumbru. Nu, un melnāks ir vērtīgs, teiksim, priekš tāda dabas daudzveidības, uz viņas ir vairākas aizsargājums ķērpju sugas. Šī tās ir maziņš, vai ne? Jā, tas ir jauns melnāksnīts, kurš arī sadomāja savu bakus vecajām. Melnalksnis, kaut arī liels un varens, ir diezgan salīgs un bargā ziemā var ciest. Varbūt tas tāpēc, ka viņam stāvot dumbrājā vienmēr ir slapjas kājas. Bet neraugoties uz salīgumu, melnalksnis ir gluži kā pūķis, ko grūti iznīcināt. Lai cik melnalksni zāģē, tas līdz pat 60 gadu vecumam no celma dzen arvien jaunas atvases. Šādas vietas atjaunojas praktiski ar to pašu sugu, kas augušas pirms tam. Kas tā ir pa pumpu? Tas ir māzeres, teiksim. Šādi māzeri veidojās uz visādiem kokiem. Un pirms tās pumpas mēs redzam nokaltušo melnalksni, kas ir dzeņu varošanās vieta bijusi. Šāds biotops ir baltmuguru dzeņu biotops. Baltmuguru dzenis arī ir īpaši aizsargājumā putnu suga. No sākuma nevar saprast, kā viņš to skaņu dabū, bet viņš, teiksim, ar knābi viņš sit pa zaru. Un tas to tarkši dod, teiksim, jā. Urga, kā to garšo melnāksnīts? Pēc kā viņš garšo? Kur vispār izmanto melnākšņa koksni, kāpēc tā ir vērtīga? No melnākšņa tiek taisīti apdaras dēlīši. Protams, kaut kas tiek nokurināts malkā. Tāpatās no melnākšņa kādreiz tika veidota piena glabāšanai trauki, jo melnāksnis nedod nekādu piegaršu. Senatnē cilvēki ievēroja melnalkšņa patiku uz ūdeni, tāpēc no melnalkšņa gatavoja dažādas ar ūdeni saistītas konstrukcijas. Aku grodus, notekas un pāļus, bet mūsdienās top finieris, mucas un mēbeles. Bet vai zināji, ka ar melnalkšņu var arī krāsot? Aitu vilnu, piemēram. Interesanti zināt, kā tas notiek. Kā baltu vilnu pārvērst par melnu? Inga zinās to parādīt. Būs aizraujoši. Šīs ir pavasara maigās lapiņas. Melnauksnim, jā. Kāda krāsa no šīm lapiņām sanāks dzīvē? No melnauksņu lapām vajadzētu sanākt vēsi zeltenam tonim. Tad, lai nokrāsot dzīvi, vienmēr vai kaut kādu kodinātāju, jā, kas piesaista krāsas pigmentu. Mm. Vienmēr vienkārši iemērcot tajā izvērītē ūdenī, nekas nesanāks. Nē, sanāks, bet būs tāda, nu, gaiša. Kā lai saka, jā, nu, tāda zeķu bikšu krāsa. Jā, un nebūs noturība, jo vajag jau kas piefiksē to pigmentiņu, jo nav noturība, un viņš izbalēs. Un visām mizām ir jānomirst, ka viņš tāds jau mīkstākas paliek. Melnauksnis ir viens no retajiem, ar kuriem iegūst melnu krāsu. Varbūt pagaršot. Viņš šāds višņi tā kā rūgtens kāps. Negrib pagaršot? Nē, nav nekā, jā. Viņš tāds rūgtens ir. Jā. Vienkārši, tā kā mīnus. Vienkārši kā peļķīte, jā. Urga, kur ņemam? Jā, vienkārši jau. Ui, es parādīšu dzelzs spainīti savu, ko mēs arī tagad izmantosim kā kodinātāju. Mazais dzelzs spainīts. Te arī, redzi, ir salikt visādi metālu uznīši iekšā. Jā. Tie kodinātāji kodinā. Un kodina, jā.
Ar to dzelzi. Būs melns. Melns. Var dabūt nu, tā kā pilnīgi melnu, piemēram, tā kā izvērot, izžāvējot un tad atkal izvērot. Jā. Vai ne, jūti vairāk nav ūdens, arī nav vairāk vārošs. Viņš ir tāds rokai tīkums, vai ne? Jā. Jā, jā. Opa, ir. Apžāvājums liekam iekšā un turpinām. Un tagad jau pavisam tumši būs. Jā, jā, jā. Viņš jau paņemās ar katru reizi, kā tu ņem apžāvē, kā kaliec iekšā. Viņš paņem pa tonītim, pa tonītim. Vai šādi, nu, senatnē krāsoja dzīves? Principā, jā. Un visām mizām ir īstenībā, lai vai kā tas arī liekas. Nu, tā kā redzēja pirmītas šķidrumus, jā, nu, viņš tāds rūktens un tā uz gašas. Bet viņi ļoti labi smaržo un dzīve ļoti ilgi uztur šo smaržu. Nē, tā smaržo. Tā smaržo. Tik labi smaržo. Urgā! Čau! Paskatās. Tu gribi šitāds matus? Urziņā? Baltalksnis ir kā rock'n'rolls. Dzīvo ātri un mirst jauns. Tas var nodzīvot tikai līdz 50-60 gadu vecumam. Turpretī melnalksnis ir nopietns darba rūķis, kam smagais upes gultņu noturēšanas darbs jāveic. Tas ar savu ļoti spēcīgo mietsakni gan sevi zemē līdz pat 150 gadu vecumam var noturēt, gan upju, ezeru un citu ūdens tilpņu krastu stiprināt. Kamēr melnais melnalksnis izbauda dūksnājus, tavs milzīgais melnais draugs Bocmanis jūrā mērcē kājas un vēro putnus. Steidzam viņam pievienoties. Būs feini! Čau, vau! Čau, vau! Ir tik sasodīti lieliski, tev ir kāds liels un pūkains draugs, ar kuru vienkārši pabūt kopā un paklusēt. Varbūt pavērot putnus? O, sveiks, Milzi! Kā tevi sauc un ko tu te dari? Mani cilvēki dēvē mani par bocmani, jo man ļoti patīk ūdens. Varbūt esmu ūdens putns? Nu, nē. Lai nu pēc kā, bet pēc putna tu gan neizskaties. Rizāk jau pēc lāču. Labsirdīgais Milzis Bocmanis. Vecums – 4 gadi. Dzimums – suņu puika. Šķirne – Newfoundlands. Bocmanis var stundām ilgi stāvēt ūdenī un apcerīgi vērties tālēs. Būdams jūrnieku palīgu pēctecis, viņš sapņo par došanos garos jūras braucienos un nebeidzamiem piedzīvojumiem svešās zemēs. Hobijs – turēt kājas slapjumā un pēc iespējas daudz peldēt. Ja vien bocmanim dotu vaļu, viņš ūdenī varētu pavadīt kaut visu dzīvi kā pīles vai kā jūras putni zīriņi. Laimīgie zīriņi! Un vēl, bocmanis ir mīļš, ļoti, ļoti mīksts un mīļš. Kā milzīgs melns spēļu lācis, ko gribas nebeidzami ilgi bužināt un mīļot. Paklau, Urga, man ir plāns. Aizbraucam uz jūru, kaut kā dikti sakārojās zīriņus pavērot. O, lieliska ideja! Vai zīriņu vērošanai vajag izveidot slēpni? Es fiksi izrakšu bedri, paslēpsimies. Tad mums būs savs novērošanas postens. Zini, man laikam tomēr nepietiks pacietības izrakt tik lielu bedri, lai tu tajā varētu paslēpties. Bet nebēdā.
tu esi tik milzīgs, ka mazie zīriņi tev varētu pat nepamanīt. Bocman, vai zināji, ka jūras zīriņi ir lieli ceļotāji? Viņi veic garāko regulāro migrāciju no visiem dzīvniekiem pasaulē. Savā 34 gadus garajā mūžā tie var nolidot pat 2,4 miljonus kilometru. Fascinējoši! Plunčāties ir dievīgi. Ūdens ir mana stihija, haha, un zīriņi ir kolosāli. Ak, ja es varētu aplidot pasauli kopā ar zīriņiem, tas teik būtu piedzīvojums.